daktere Bezē māca kolēģei Dr. Jožik jeb Ezītim no Harkivas pirmos vārdus latviski. Lai gan te, bērnu slimnīcā, tieši tikpat labi nodara arī ukraiņu valoda. Mazās Olīvijas ģimene no Harkivas atnākus pie acu ārsta. Latvijā meitenīte dzīvo ilgāk nekā dzimtenē. Piedzima tur. Viņai bija 3 mēneši, kad mēs aizbraucām. Bet mums labi izturs un daudz palīdz. Liels paldies! Viss ir labi, bet gribas mājās. Kopumā 7 daktari klauni no Harkivas jau nedēļu Rīgā kopā ar mūsu daktariem klauniem darbojas slimnīcās, mācās viens no otra un arī atpūšas no spriedzes. Harkivā mēs ejam uz bērnu onkoloģijas slimnīcu, traumatoloģiju un bērnu hospisu, arī uz neiroloģijas slimnīcām. Tur ir smagi pacienti. Un ir tik labi atbraukt uz valsti, kur ir kluss, kur nav gaisa trauksmju. Vari vairākas dienas atpūsties un vienkārši sajusties tik dzīvs, mierīgā gaisotnē. Pēdējā laikā Ukrainas daktari klauni sākuši doties arī pie pieaugušajiem uz kara hospitāla pie frontē smagi ievainotajiem. Mums bija bail, ka viņi mūs nepieņems, bet viņi bija tik atvērti tam. Viņi pirms tam nebija brīdināti. Tur katru nedēļu ierodas brīvprātīgie, bet te pēkšņi iesoļojam mēs. Tik daudz smaidu. Viņi bija gatavi spēlēt līdzi. Bērnu prieks un tās viņu vajadzības visā pasaulē ir absolūti vienādas. Viņiem vajag izdzīvot bērnību, izdzīvot to prieku, kas ir viņos iekšā, un galvenais to tā kā nenoslēgt sevī caur visām tām bēdām, sāpēm, kas ir arī medicīniski vienkārši. Nu, tā tas notiek, ka bērniņi tiek slimnīcā. Bet tos ukraiņu bērniņus, kas atšķir, kāpēc var pateikt, ka tas ir bērniņš no Ukrainas, pirmkārt jau, es nezinu, tā ir kaut kāda tāda dzirstelītācijas, viņi ir tādi ļoti dzīvelīgi, vitāli par spīti visam, kas varbūt tur notiek. Un, protams, arī valoda. Drustiņ tu jau saproti, viņš neatsaucas uz kaut kādu latviešu valodu. Ja? Tad mēs mēģinām visādos citādos veidos. Mēs dodam viņiem ne tikai pieredzi, bet arī to tā kā drošības sajūtu, to iespēju izbraukt arī no Ukrainas un saprast, ka te ir var padzīvot mierīgi, bez sirēnām, bez komendantu stundas. Tā bija pirmā jautājums. Jums taču nav komendantu stundas un mēs varam iziet ārā. Vai ne? Un tā kā mēs paši uz Harkovu tikt nevaram. Mēs ļoti ceram, ka mēs aizbrauksim atpakaļ uz Lvovu un apmācīsim tur. Kara sākumā Latvijas daktari klauni darbojās arī uz robežas un bēgļu centros. Tagad mazos ukraiņus, tāpat kā citus pacientus, viņi uzjautrina slimnīcās. Aikīns Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.